Nu, ko cilvēki? Evil within. Divi. Evil within. Two. Otrā epizode. Es vispār... Ko? Sestā epizode. Jums nekas nav jādzird, pirms vispār jūs skatāties, jums ir jāredz. Un tas ir šis. Tieši tā. Ja nav šīs pogas piespiestas, jūs mūs... Jūs variet rīt negaidīt sēriju. Jā. Tas ir viss, ko var pateikt. Sestā epizode, karoči. Ja jūs dabūjiet trīnieku, jūs nevariet gaidīt, ka jums būs sekmīgs semestris. Ja jūs ejat pa ielu, un jūs notriet tanks... Neceriet, ka jums nebūs invalīda krēsls. Jā. Nākotnē. Būs. Es ceru, ka tā, protams, nebūs, bet... Pārāk tas drastiski, bija salīdzinājums bet, tikai. Tā, nu ko? Uz signālu jāiet. Tas ir skaidrs. Es atceros, mēs Dahrena parts un sūdus visādas dabūjām. Bet tā skatoties, ir reāli gigantiski zonu. Jā, vai ne? Tātad, okei, okay, šeit viss izčekots. Iepriekšējā epizodē bija Spock vecene, ja? Jā, yeah, The Spock. The Spocks. Rachel Rocks. Sucking all them cocks. Lūk. mēs varam iet šeit, vai mēs varam iet šeit? Uz Rogue Signal. Ā, šeit pataisno. Davai, tad tur arī ies. Tais vaļā Sebastian. Johan Sebastian. O, ne, pogam? Es saku, jo... Mēs varam aiziet papivu? Ā, jo dabūju vienu šito projector part, nu, tipa, ko var skatīties filmiņu. Ā, jā, projektoru. Nu labi, nē, davai iesim, tā kā normāls civilizēts cilvēks, iesim šeit tur, lai ir motivācija izpildīt misijas. Ejam. Un, protams, ja būs atkal Spock vecene kaut kāda, tad jau būs pakaļā. Bet nu nekas, nekas, mēs tiksim galā, because we the best, Sebastian is the best, fuck all them rest, DJ is best. Turpinot stāstu par Ivu Veden cilvēki. Nu, davai, davai. Nu, patiesie notikumi. Rekomens pamirons. Tu redzēji? Pasi. Tālumā tas čuvaks, ja, kas tur... Nu, nu. Paskaties. Man šitā bija Elder Scrolls Oblivion cilvēki, kad es uz portatīvo spēlēju. Man, karoče, man enemy un objekti, koki visādi, krūmi. Kalniņi visādi rādījās no šitā, sākot ar šito distanci, rekur. Rekur, šitas ten bloķis, jā, un tas, kur es stāvu. Vot tādā distancē, kad es nostājos, tad man parādās pēkšņi tas akmens. Un arī rozā ūdens, bet par to mēs kaut kā citu dienu vēl runāsim. Tā kā improvements ir, jā. Ka no šitādas distances parādās tas akmens tikai. Nu, nevis akmens, bet nu tiem, kas nesaprot, neredz, re, kur skatieties tur. Redziet? Skatieties. Redziet? Nav vairāk. Redzējā, kas pa fenomenāli grafiku. Kāpēc mēs tā diršam par es šo nezinu. Igru? Es nezinu, bet cilvēki pa labi kaut kas tur staigā. Cilvēki, jūs nepārprotiet, man ļoti patīk šis games. Es pieļauju, ka Kasparam arī patīk. Kaut kas staigā, izklausies, ka tur staigā. Tā, davai ierubījam šito tensūdu iekšā tā. Nē, tas ir main mission, tur mēs neiesim. Kāpēc man tas nerādās? Okei, okay. Viņš kaut kur šī te bija. Crimson Supermarket. Es gaidu to dienu, kad beidzot ieviesīs buy groceries. Kas spēlē reāli, vajag iet uz veikalu un pirkt maizi un des un smērēt desmaizes. Paga, viņš mirgoja? Hrenu, nekas te nemirgoja. Man mirgo... Suns bīksēs. Pareizai? Kas tas... Ā, workbench, es pareizi dodos tieši tā. Are you ready? For some... Cocks. Fighting. Fallen... Ok, davai. Fallen TV, motherfucker. Šī te točna, ne? Sanāk, ka... Atkal vilcienos tātad? Kas tas bija? Reku zaļais un reku tas vēl ir.
Nu ejam sākumā uz to, to mazāko. Zaļais tas būs kaut kas liels, tas jau tāds side mission, tāds, tāds story veidīgs jau sāksies. Nu, story veidīgs, nepārprotiet, tas nav main mission story. Zombi tur ņemās, bet vālējās zombis. Kaut kur tur, ok, bet... Bet pirms es tur došos, es gribu saprast, kas te notiek. Oh my god, nahrenā! Oh my god! Must be surprise, motherfucker! Čista! Davai, shootgun! BAM! Umiralkini, pacalkini, blin! Tagad vēl tiem jāpieiet klāt, te nāciet šurp. Kā man šis shotguns patīk? Oh! Nē, netērēšu. Loads. Jā, jāatstāj, tā skaņa tik pautu. Nu tik OP tas shotguns vienkārši. Tā skaņa iedzen seksu sevī. Es nesaprotu, kā to saprast, bet jūs saprotiet. 15,000. Jo, jo, es saku, mums jāiet uz upgrade station, motherfucker. Tā paņemam deserve. Axe. Es nezinu, vai šis bija tā vērts. Paga, tad tur bonusam jābūt. Tātad man liekas bija vērts. 5 shotgun shells un medkits, kuru mēs atkal vēl joprojām nevaram izmantot. Šis jau ir otrais medkits, ko nevar paņemt vienkārši, jo jau pilns ir. Tā, labi. Tur it kā var ieiet, bet mums... O, paga, aparāts. Opa, pivas. Vai te jau būs ir? Skatīsimies. Jā, es jau te sazagos. Man liekas, šitajā mājā? Nē, nav te. Šite. Bet kāpēc man rādās Rogue Signal, tas zaļais tagad? Es gribēju to mazo, to, to balto. Maršk, šis bija tas? Labi, iesim uz zaļo pofig. Saving, okej. Okay. Blin, okay. Es sākumā tā stulbā spākrecena, blin. Spāks. Sucking all them cocks. O, nāgliņas. Neigūs. Fuse box, okej. Okay. Pipes. No pipiem cilvēki mēs varam taisīt, nu nevis pipus, no ko pīpēt, ķipa. Bet harpūns. Bet īstenībā no trubām var taisīt paipi. Blin, tas spokaidīgas sūde. Jā, nu man jāierubī tas sūds un tad... Kaut kā tik neomulīga sajūta. Jo tur? Es nezinu, kāpēc man sajūta, ka kaut kas ļauns tūlīt var notikt. Kaut kas slīdz būs tūlīt. Paskaties, cik parts man bija. 3 gunpowder vienu lodi tik var uztaisīt. Tā, nu ko rubam iekšā. There's a supply cache under here. Okay. Nē, kāpēc lejā jāiet? A new signal. James, where the fuck are you? Get your ass to the visitor center. You're never gonna believe. Visitor center it is. Tas nebija tur, kur bija Spokvec? Man kas bija? Pofik. Skaties, ko es gribēju teikt? Blin, es aizmirsu atkal offline Steamā uzlikt un rādās visi, kas onlainā nāk iekšu. Ej, tu št... Nu, davai. Kur tavs elektriķa talants? Paga, stop. Stop, paga. Uz leju nevar nospiest? Nē, tikai flip switch. Jā. Vien tikai. Es nu, pieļauju, ka šite... Elektriķiem veiksme nedar. Ā, okej. Okay. Kad mums viss jāiededzina, okej. Okay.
Paldies Dievam, nekas ļauns nenotika. Pa kas tad jādara ir? Man liekas, precīzi jābūt. Te pāriet pārjā, paga 4, jā. Jā, te 5, tātad viens ir par daudz. Pēdējais, un davai, cik ir pēdējais. Pēdējais ir 4. Man liekas, šitas un šitas. Jā. Psst. Jā. I'm the best electrician in this planet. Kaut kā jātiek, tad zem zemes, ja šitā. Jā. Man liekas, tagad es tikšu. Supply cache. Residence point has been logged, okay. Nu kā, cilvēki... Oh my god, banzazai kaut kā. What the? Tu sūda gabal! Stuba govs, blin! Ok, ne, tārpaina! Šie tārpaini ir spēcīgāk par parastiem. Es domāju, ka tā ir spokene, blin! Ej, tūkstot vēl kaut kur! Kur? Kur? Fuck. Viss pilns jau ir. Ē, nu. Es neesmu pieredzis tā spēlēt, ka nu, casual. Kad, kad no, visu laiku ir kaut kas un ka viņi... Īpaši medicīnas. Tad tā sliktā sajūta, ka tu kaut ko pakās un nepaņem visu, ka tu, ko tu varēji paņemt. Jo, vo. Tāpēc cilvēki neigrājiet uz casual. Kāpēc tā acis rādās tur? Ak, tu sūda gabal. Nu, davai, davai, Silvestr. Stallone. Silvestr Al Capone. Es vēlreiz pateikšu, man patīk, ka katrs zombaks met gēlu lauta. Es pateikšu, kas man nepatīk. Kad tikus, ko daļai kaut vai viens zombaks, kur ar vienu lodu var novākt izlēt sārā. Un bļiņ, sākās tā mūzika. Jā, mega nereālais songs. It kā bļiņš, vika viss ir dead Z. It kā Artyoms kvazimodos pirmajā daļā uz survival neviens zombijs neiedves tāds bailes, ka liekas, ka nu viss ir. Šitā dziesma, kas skan, kad izlēd viens zombijs ārā šajā spēlē, ir dziesma, kas skanēt, kad pirmajā daļā Laura uzbruka. Nu šī man, te... Man čo tā nepatīk. Tu zini, ka te būs sūdi. Jā. Fuck. Pipes, that is nice! Opa! I don't understand. Oh, don't point that thing at me! Ted, where are you? I've been looking for you all over the place. Shit, John. What are you doing down here? You weren't supposed to see this. I don't understand. Whoa, don't point that thing at me! We're best friends, man, come on! I know. And that makes what I have to do even harder. Stop joking around, man. Sorry, John. But I have to do this. Mobius doesn't allow for mistakes. Mobius? What on earth is Mobius? Eno? Tā viņš gau, man. Bach, blin. Tā viņš bach, motherfucker. Nu, labi. He gau, man. 500 pīvu vismaz dabūju. Tu dzirdi. Oh, shit. Kiem ūsar? Tur man nevajag, man vajag tur. Tur ir, bin... Vai tā nāmā bāzes... Reāli, bin gult laizītājs. Būt, lai... Nu, šis gan ir stulbi. Nu, kāpēc viņi nevarēja šito safiksot? Viņiem laiks nebija. Nu, kas tas ir, nu? Nu, viņam taču ne... Nu, viņi gribēja tajā dienā atrakt. Viņi domāja, ka neviens neskatīsies uz šito. Neviens nepamanīs. Skatieties. Nu. Ejiet, ko jūs izdarīsiet? Security card dabūju. Ok, paldies. Kodu karte. Ok, paldies. Septiņgatā.
Ko vezi nomijs? Man ir slikta priekšņā. Parasti ir zombi. Tu esi zināji. Ē, tu! Ē! Man likās, ka vēl viens rāpo. Jo, ma jo. Bija man likās vispār kaut sliktāks. Parasti, ja zombi mīž prom, tad nāk kaut kas vēl lielāks. Man ir motivācija pēc iespējas ātrāk iziet šo game, lai var sakt uz grūtāks level. Jo tad ir lielāks mīzels. Ja? Tad nav tā, ka tu ar vienu lotu zombaku vienkārši novāc. Ok, kas te ir? Cerams, oh, tas ir ierocis, te jābūt ierocim kaut kādam. Bazuka, kas tas tāds ir? Kas pie vēlam tas ir? Granāta kaut kāda. Explosive bolt! Oh, yes! Nails plus gunpowders, ok. Paldies. Ok, tas ir pozitīvi. Pēc pirms tam mums likās, ja es pareizi atcerēties cilvēku, ka, jā, ka viss, kas šajā spēlē ir harpoon bolts un free un shot bolt. Bet nē. Blin, es gribēju, pa kā es te atnācu vispār? Pa šeien? Vai kas pa tejien, jā. Es gribēju ietestēt, vai šitais var... Ok. Nope. Jā, es tur varu tikt. Oh my god! Labi, nē, paga, pirms mēs tur iesim... Nē, nu... Es gribu šitie uziet augšā sākumā, pačekot. Oh my god! Parts. Viņi var defuse... Var. What the fuck? Pat nepamanīja. Viņi neredz. Ej, tas nebija... Es! Oh! Ej, bro! Kad... What the fuck? Nē! Nē! Pits malā! Nemirstīgie sūdibļi! Tu tik gļūks tikko bija cilvēki! Kas tas? What the fuck? Tas bija bišķi neveikli? Tas bija tāds gļūks. Man liekas, ka jāiet tur lejā un jāmēģina tas key code uzlaust. Ja tas ir laikam bonus section. Šis man liekas ir tas supply sektors, pa ko viņš... Šis bija tas galvenais mērķis, kāpēc viņš tur nonāca lejā. What the fuck? Nu, ko jūs nīdiet tur? Nu... Pa labi tas ir. Ok, man... Es tikko sapratu, ka man ir 8 lodes pīstikam. Tas ir slikti! Tas nozīmē, ka mēs ņemsim shitgun. Ej! Esmu gurs. Sit down, bitch cock. Bišķi mīzelīgi ir tas, ka tiem zombakiem ir sargans acis. Bet jā. Perfect! Pehasus? Nu, ķipa Pegasus boots, ķipa. Nu. Zirgs tāds, ķipa. Pegasus. Nē, es tur neiešu sākumā, bet laikam man tur jāiet ir. Okay. What you have here? Plenty cases. CSGO case openings tagad ir. Ko mēs atvērsim šodien? 50 centu kastu tu ver vaļā. Jā. Un viens ko? Trāpījās Wasteland Rebel. Tā šito mēs varam pabīdīt. Ā. Nu. Viss. Bet pirms mēs tur iesim, mēs aiziesim šeit. Got the loot man, everything man. You got the loot king here, man. Man patīk, cik mums daudz loots, what the fuck. Vienkārši zogam un zogam. Lodes, nice, 7 lodes dabūju tikko. Un vēl parts, 10, jau 400 parts. Wow.
Ak, ne, tur es negribu iet vēl. Karoče, jāiet atpakaļ, jāmēģina uzlauzt Cade. Jā. E, nu cilvēki, tūlīt jūs redzēsiet talentu. Talent. Nu, protams, bet paies pusstundu līdz jūs viņu redzēsiet. Tieši tā, tieši tā. Tā, tas bija... Kas tas tāds? Kā es šito nepamanīju? Paga, no, moši te rakstīts ir. Paga, stop. Tā. Šitie skaitļi jāatcerās. 14.30. 00253. Okei, okay, tas varētu būt. Okei. Okay. Union Security. Kā fucking lai zina šito? Tā, paga, stop. Te ir... Kaut kādas koordinātes jāatrod. Te ir divas koordinātes, kaut kā, piemēram, viens A un tad, teiksim, 4C. Tad tie divi cipari jāievada. Bet tas, what the fuck, tad tik daudz kom... Es nezinu. Kā lai vispār te kaut ko... Šis, ja godīgi, man liekas, šis... Uzspeldēs kaut kad vēlāk igrā varētu būt. Vai nu arī vajag pastāvēt atkārt? Nē, man liekas, tajos failos vajag kaut kā saprast to. Bet mums skatītāji ir atapīgi un jūs mums pateiksiet. Ā, bet mēs jau sen būsim citur. Mēs sen būsim tālāk tieši tā. Fuck! Tad es varētu aiziet uz tiem failiem vēl vienreiz. Kā man tur nokļūt? Files. Tur mašu memorijos? Nē, to es neskatīšos. Droši vien šite kaut kas ir, nu. Kaut kas te ir. Nu, paga, Jonathan Stevens varbūt jēs, nē, bet tur taču cipars ir. Nul, septiņ, trīs. Nezinu, nu varētu pieļaut Jonathan Stevens, tātad J un S, un viņam ir 53. Numurs, kur Citizen tāds un 53, tātad J 5 un S 3. Okay. J 5, S 3. Kas tur ir? Tāda te tas pat nav! Nevar ielikt iekšā. Ej, labi, nu. Mēs te nečakarēsimies laikam. Žēl. Šajā gadījumā tu laikam kaut kas amazing bija iekšā. Šis ir, šis, ja godīgi, nu, mēs pat neatminējām, bet šis man patīk. Paga, pie sien, pie šitās sienas mušu. Te nevar piezumt, nevar tev. Nē. Man liekas, ka ir hints kaut kur šajās telpās, nu, varētu būt pat tajā sākuma telpā pat. Bet, nu, mēs neiesim čamāties tagad, jo cilvēki grib gameplay redzēt. Bet, ko es gribēju teikt, man šis patīk, ka šitāds prikals ir, jo visi iepriekšējie bija easy tie puzzles, ķipa. Viegli, jau uzminēt un tamlīdzīgi, viss jau parādīts tev priekšā. A šite! Smadzenes jāizmanto. Jā, beidz vajag izmantot brains, šis man nedaudz atgādina. Resident Evil, viņam tur tie puzzles nebija tik sarežģīti. Tur varēja saprast, jā. Jā. Bet Parasite EV tur bija... Nu, tur bija puzzles, ko reāli, es nezinu, tik nu, grūti. Nu, Parasite EV bija tādi puzzles, ka tu esi vienā vietā. Bet tev ir jānospēlē vēl 5 stundas, kas var aizvest tevi uz citu zonu vispār. Jā. Un tur tu uzzināsi to paroli vai jā. To puzzle risinājumu un tad tev jāiet atpakaļ. Bet tad, kad tu ej atpakaļ, tad tur pilnīgi viss ir mainījies un tu vai nu nemainījies, bet nu tur ir citi enemies un boss fight. Jā.
Sacuros, tur tie, kas ir spēlējuši tajā ten otrajā zonā, tajā Mojave Deserts, tipa, tur, kur tas, fuck, kas sauc tas sūdi, kas pūš ārā, tas ziloņu veidīgais, kur bija, kas pūš to flamethrower laukā. Tajā zonā tur bija divi seifi, un bija jāatkoš tas seifa kods abiem. Nu, tas bija optional, tu varēji to nedarīt, tas bija bonus item tur iekšā. Bet tī grūti tur, pa visu to hoteli bija šitie ten portreti, bildes ar gadskaitļiem, ķipa, nu, tajā dzīmes, tajā mīris, ķipa. Un tad pēc tiem kaut kā tur vajadzēja uzminēt, aprēķināt, es nezinu, tur tāds. Es nekad to pats nevarēju izdomāt. Es vienmēr internetā skatījos. Tu davai nāciet šurp, bļi. Kas ir, bļi? O! Okay. Sit! Oh my god. Nē, shotgun ne. Cirvis viņam nice. O! Oh. Service! The service! Da, bļi. Šitas bļāviens man reāli... Hey! Wow. No kuriens tu to cirvi no dirsas izvilk laukā, vai, blin? Ikarus. Ē, čau! Sorry, bet viņi bišķiņ izskaties kā Evelyn Parker. Ne, reāli, cilvēki atviniet apakaļ un iečekojiet. Izskatās, kā Evelyn Parker zombie version. Man arī interesē to redzēt. Ko tu dari? Izliks ārā, bet būt. Bonza zaļa, pilnīgi nekas tur nav. O, nu, ir gan... Cik? 7 handgun bullets. I'm the black bullet. Jā, šis bija priekš idiotiem, kam lodas negribējās tērēt. Okay. Izskatās, tur secret zone varētu būt. Kas tas ir? Okei. Okay. Paga, šī ir tā vieta, ja? Kur jāiet? Nezinu, es pat neskatījos to radari. Kur tik daudz lodis? What the fuck? Gan šād, gan pistik. Casual. Nespēlējiet casual. Foliage can be used for concealment when your body color changes are hidden. Okei, okay. Šito gan es nezināju. Viņš jau gadies... Hulu! Sprāgoņi, bļin. Opa! Viss jau max bullets jau. Ah, nē, man ir 36 max. Kas te ir? Paskaties, cik daudz lūts! Viss max bullets mums ir. Kur viņi ir? Es mugurs tev. Man izklausās, ka šite! Es mugurs. Viņš man laikam jāsamaina. Randomā cērtiņkārš čuvaks... Pa tādām pafik, vienkārši. Un tā jau viņi nākšot. Death is coming, man. Coming here, bitches! Coming here! Kas skrēja žoga iekšu. Davai! Dai, visi nāciet šur. Davai! Share your own medicine, bitch! Šis bija biggest! Tā, šitam mēs kaut ko kaifājam izmantos. Labdien, vecīt! BAM, motherf! Fuck! Nu tā viegaši! Wow! Šitādam ir jābūt īstam shotgun, cilvēks. Jā. Bet kur bija shotgun lodis? Neatceries kaut kur te. Es negribu, lai man defaks ir, jeb deficīts. Ā, re, kur ir. O, vēl trīs mēs varam tērēt būtībā. Tā, labi. Šeit kaut kur. Nē. Šeit. O, reku vēl par shotgun lodis. Mums 20 kā pīvas sievi. Davai. What the fuck? Wow. Ok. He is soft ass slob. Oh, ok, varbūt nav. Jā, liekas, viņš breikoja, jā. Pēdējais breiks dzīvē, bļin. Jā. Davai, uzrāpsimies.
Ne, oh, nu je pogotur kod kasir. Ne! Nē, nu labi, labi, sākumā aizies šite. Tāpēc es aizmirsīšu. Kas šeit ir? Ok, tagad mēs varam tur tikt iekšā. Pagai, es paskatīšos, vai šis ir main mission? Šis nav! Šis ir optional kaut kāds atkal. Tāda zona priekš optional? Jo, haidi. A, šī ir tā zona, kur arī bija jāiet? Nē, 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 man rekur te jāiet. A, jā? Jo, jo, jo. A. Es esmu šeit. Tas būs šitas warehouse tagad, kur es ieiešu iekšā. Nu, davai, ieiesim arī. Bet pirms mēs ieiesim tur, es gribu aiziet pačekot, kas šeit jumtā bija. Pēc pagad, te es biju? Nē. Jūs zināt, par ko vajadzēja paņemt. Jā, jūs ziniet. Ja jūs neziniet, nu tad atiniet atpakaļ, atzināsiet. Tie Fortnite izskatījās pēc 5 mm lodēm. Nu tā ir, kad PUBG pārspēlējas, saprotiet. Mums tik daudz parts crafting visādiem sūdiem. Wow. Nu kas tur visu laiku ir? Ā, reku, vēl viens distress signal. Ā, reku, te, o! Oh. Tajā garāža. O, parakņāsimies musarā. Kas tas bija? Tāds bomzis, baļiņ, negārši paņem. Ies jā. Paskatās un aiztais ciet. Opā. Jā, reku, tur. Ok. Jā, šitā. Jā, tas ir šitas. Trīs shotgun lodes, jā. Fit 4. Man nav vietas vairs, man piedodiet. Bet nu, paldies par pārtiem vismaz. Labi, ejam prom. Karči, man lodes jāpaņem. Šī te bija kaut kur. Kas tas tāds? Pipes. Man patīk paipi. Nē, nu tavai meitai laba iztēle ir, es teikšu tā. Jā. Ka viņai viņa tur tik daudz lodes parasti mētājās. Jā. Jo cilvēkiem jāsaprot, jāatceras, ka mēs vēl joprojām esam mūsu meitas smadzenēs. Jā. Un šis viss, ko jūs redzēt, ir viņas prātā vienmēr. Vo, vo. Nu tad padomājiet. Tajā pašā bija visiem tiem, kuriem nu, jums ir meitas. Padomājiet, iedomājieties, ko jūsu meitas domā. Brīnums, ka te veči nav. Kur statujas īstenībā? Mēs sen neesam statujas redzējuši. Diezgan sen, jā. Kur pistole ir? Nu, lodas pistole, tā tas bija domāts. Jo kaut kur te es nebija paņēmis vēl. Šite? Āre, kur ir. Nice. Nu ko? Varam doties tagad šitajā ten pusē. Jo zinās, ka tur var būt ļoti bīstam, ja? Karači, kur tu ieteiktu? Te vai tur augšā? Es ieteiktu te lejā, tāpēc lai netik nekas palaist garām. Bez nekādām problēmām. Viss lodis ir mēkst man. Bonzo Z izliks laukā. Bonzo... Kas tev? Kas? Okay. Paldies tev! Random čoks nomirst. Bļin, tik daudz! Tas ir strikti tikai tāpēc, ka šis ir casual. Jā, tāpēc man liekas tikai tāpēc. Parastā gejmā nebūtu tik... Ko tu dari? Kas tam kaiš? Piezumā, paskaties. Viņi seju. What the fuck, kas tev ir? Es varu pateikt, kas bija. Viņš ēda. Jā. Bet viņam negaršo ēdiens. Jā. Viss. Tā, tas notiks ar jums, ja jūs ēdīsiet to, kas jums negaršos. Laikam, tomēr, nu, vajadzēja iet pa augšu. Nē, man liekas, šito var nojobņīt. Nē? Nē, var būt. Okej. Okay. Nu,
Jā, redz tur no augšas. Nu jā, nu labi, nu iesim arī. Tad, paga. Ā, tur nemaz augšā nevar uzlīst uz to sūru. Nu ir daži limiti šitajā spēlē. Jā. Kā saka, sky is the limit. It's limit, man. Šajā momentā game is the limit. Labi. Vienmēr, kad es paskatos, man liekas, tas ir kaut kāds spaceship. Jā? Jā. Man liekas, man tas atgādina... Nezinu, kāpēc Mass Effect. Pagad. Jā, bet es tur nemaz nevaru tikt. Vē? Mm. Pagā. Parādi vēlreiz? Mēs no turienes uz turienu varam tikt, bet... Nu tad jābūt te kaut kur. Kaut kur jābūt kādam trepītēm, bet... Tur, kad nu, ir sprīdzinās ciet, ar automātiem bet... tālumā izklausījās tikko. Šino nevar pakustināt, nevar uzkāpt. Nu, blin, nu! Šis tā izskatās, ka var sadaukt. Ok, tur kādam vai nu rūts vēders totāli. Kāds vēl nav vēds vai nu... Vai nu kāds ir sprāgonis šeit. Karače, fuck it! Ejam prom! Kur mums jāiet ir? Uz zaļo mums jāiet, tā. Pa kreis. Let's go, maza faka. Ak, ne, 8 minūtes varam filmēt tikai vēl. To kamerai baterija izlādēsies, jā. Tā. Nu, okei, okay, mēģināsim hashtag, 8 minūtēs hashtag, iekļauties. Paldies, Joren. Jā, tas ir Džihrens. Ipa. Tā. Kāds sakritis? Viņš skrien pa beat ritmā. Sprinto. Man sākumā likās, tā ir statuja, ko var sašaut. Ak, nē. Ā, es domāju, pazīst. Ir... Ā, te taču mēs bijām pirms tam. Ā, bet te bija cieta tad. Okei. Okay. Ok, tā. Karoče, zin ko? Pirmtabu. Mans piedāvājums ir beigt. Nu, kad cilvēki tur atvērās jau durvis, tāpēc... Iesim saglabāt, un tas, kas notiks, tas notiks nākamajā epizodē. Tas notiks nākamajā epizodē. Jo mēs nezinām, moš tur... Grizēs poks būs. Un aiz... Prasīs ilgs laiks, un mēs... Tad jūs vispār neredzēsiet, jūs to negribiet. Jo tad beigsies filmēšana. Sapot. Man liekas, es nezinu kāpēc, bet man personīgi sajūta, ka tur būs kaut kas reāli traģisks. Man ar tā liekas, tāpēc es nācu saglabāt un nobeigt šo epizodu. Cilvēki, ja jums patika, spiediet like. Bet jūs jau esat sastajā epizodē, kāpēc gan jums nepatiktu? Jā, un kā jūs varat, ja jūs esat jau sastajā epizodē, kā jūs varat aizmirst uzspiest like? Tieši tā. Dariet to, izplatiet, parādiet čomiem, čomenēm, muterēm, jā, labi, arī senčiem un omāmām, jo varbūt viņām patiks. Varbūt viņām patiks. Pietiek jau skatīties sūdainos seriālus, jā. Pietiek. Šis ir jaunais latviešu mēroga seriāls. Jo, jā, nu, jaunais. Ko, visi tiekamies nākamajā sērijā. Peace.